Latvijas okupācijas muzejam 30. Atskats uz 2023. Gada notikušo, sasniegto un piedzīvoto. Kopš muzeja atvēršanas 2022. Gada 1. Jūnijā jaunajā ekspozīcijā sagaidīts 100,000 apmeklētājs. Vairāk nekā 16,000 apmeklētājiem, tai skaitā 6,000 bērniem, ir bijusi iespēja ekspozīciju apskatīt bez maksas. 1. jūlijā muzeja 30. Gadadienā Mazajā ģildē Vecrīgā notika svinīgs sarīkojums. Viesu vidū bija muzeja projekta autors – vēstures profesors Paulis Lazda, Latvijas valsts prezidenti Egils Levits un Guntis Ulmanis, tobrīd jaunievēlētais Latvijas prezidents Edgars Rinkevičs, kā arī muzeja pārstāvi ārvalstīs, muzeja saime un citi interesenti. Šogad muzeja krājums papildināts ar vairāk nekā 600 vienībām, priekšmetiem, fotogrāfijām, dokumentiem, vēstulēm, mākslas darbiem un video liecību ierakstiem. Muzejā sagatavotas trīs mainīgās izstādes. Muzeja krājuma izstāde Nacionālā svētnīca. Izstādes kodols ir priekšmeti ar Latvijas Republikas himnas vārdiem, karoga krāsām, ģerboni un latviešu nacionālajiem simboliem. Latvijas patriotiem veltītā izstāde Brīvības garu nevar nokaut vēstī par jauniešu pretošanos padomju varai pagājušā gadsimta 40. Gados. Pieminot Gunāru Astru, brīvības cīnītāju un personu, izstādu par Latvijas patriotu un brīvības cīnītāju, ko par nepakļaušanos padomju okupācijas varai un tās ideoloģijai notiesāja 1961. Un 1983. Gadā. Pamata ekspozīcijas apskatē izveidoti audio gidi latviešu, angļu, vācu, krievu un ukraiņu valodās. Šajā gadā muzejā sagatavotas trīs jaunas nodarbības 7. Līdz 12. Klašu skolēniem – pretošanās, karoga stāsts un izdzīvot Ziemassvētkus. 2023. Gadā izglītoti gandrīz 8,000 skolēni. 2023. Gadā novadīti 4 pedagogu profesionālās pilnveides kursu semināri. Reģionu pilsētās Liepājā un Daugavpilī notika kursi pretošanās – Rīgā, Latvijas okupācijas muzeja stāsts – vēsture un mūsdienas. Jaunajā redakcijā izdota grāmata Latvijas komunistiskās padomju savienības un nacionālsociālistiskās Vācijas varā 1940-1991. Sagatavota arī burtnīca kantāte Dievs tava zeme deg, dzejnieks Andrejs Eglītis un komponiste Lūcija Garūta. Muzejs izveidojas turisma karti, pretošanās komunistiskajam okupācijas režīmam un valstiskās neatkarības atgūšana, kas piedāvā apskatīt nozīmīgas vietas un objektus Rīgā no laika, kad Latvija cīnījās par brīvības atgūšanu. 2023. Gadā muzejs ir organizējis divas starptautiskas konferences. 30. Maijā notika konference Dzīve totalitārisma apstākļos, konceptuālās pieejas kolaborācijas un pretošanās dimensijām. Valsts valodas dienas zīmē 20. Oktobrī muzejā notika konference Valoda un vara. Šogad muzejs ir aktīvi sadarbojies ar partneriem Igaunijā, Lietuvā, Polijā, Vācijā, Ungārijā, Gruzijā un citām valstīm. Muzeja pārstāvi piedalījušies Lietuvas, Polijas un Vācijas kolēģu organizētos pasākumos. Vairāk nekā 40,000 apmeklētāji ir apskatījuši ekspozīcijas stūra mājā. Valsts svētku laikā muzejs aicināja piepildīt tumšo stūra mājas namu ar gaismu. Saziedotie lukturīši no 11. Līdz 18. Novembrim tika izvietoti stūra mājas logos. Turpināts darbs pie pieminekļa svešo varai spītējot, uzstādīšanai Rīgā, Radio ielā 1A, pateicamies visiem ziedotājiem, kuri jau atbalstījuši muzeja iniciatīvu. Muzejs aicinājis uz filmu un grāmatu prezentācijām, teātra izrādēm, lektorijiem un koncertiem. Ar neformālu sarunu ciklu šovasar muzeja pārstāvi piedalījās sarunu festivālā Lampa. Šogad muzejs piedzīvoja vairākus satricinājumus – izsistus logus stūra mājā un muzeja ēkā, kā arī tiesasprāvu par muzeja ekspozīcijas saturu. Neskaidrs stūra mājas liktens pēc 2024. Gada 7. Maija. Latvijas okupācijas muzejs lepojas ar savu darbinieku sasniegumiem un iegūtajiem apbalvojumiem. Par triju zvaigžņu ordeņa virsniekiem šogad tika iecelta Staiga Kokneviča, muzeja direktors vietniece galvenā krājuma glabātāja, Aija Ventaskraste, ekspozīcijas nodaļas vadītāja, vēsturniece un Lelda Neimana, ilgadējā audiovizuālā krājuma glabātāja, vēsturniece. Kultūras ministrijas apbalvojumi par muzejā ieguldīto darbu aizvadītajos 25. Gados saņēma Inese Jansone, Lelda Neimane un Aivars Reinholds. Latvijas okupācijas muzejs saņēma nomināciju izcili veidota cilvēku un sabiedrības atklāsme Latvijā 20. Gadsimta totalitāro režīmu pastāvēšanas laikā
par muzeja ekspozīciju Latvijas Padomju Savienības un Nacionālsociālistiskās Vācijas okupāciju varā 1939-1991. Projekta vadītāja Aija Ventaskraste. Atcerēties, pieminēt, atgādināt. Latvijas okupācijas muzejs.